Vai tuvojas YouTube ēras beigas? Čau, es esmu Paula no Top Media, un šīs ir īsās digitālā mārketinga ziņas. Īsās ziņas! Rudens sezona ik gadu ir īpaši nozīmīga visiem tirgotājiem. Instagram savā virtuālajā žurnālā Insider ir apkopojuši šīs sezonas galvenās tendences zīmola vizuālajā komunikācijā. Iespējams, tās noderēs arī tavam uzņēmumam, gatavojoties Black Friday un citiem rudens iepirkšanās notikumiem. Linku uz žurnālu atradīsi aprakstā. Labi jaunumi tiem internetlapu īpašniekiem, kuru mērķa auditorijas atrodas ASV un Lielbritānijā. Microsoft piedarošais interneta meklētājs Bing, kurš šajās valstīs izkarojas vērā ņemamu tirgus daļu, publiskojas savu saturu iesniegšanas interfeisu jeb API. Tas interneta lapu uzturētājiem ļaus Bing meklētājiem patiešām nosūtīt atjaunotu web saturu nekavējošai indeksēšanai. Vairs nekādas gaidīšanas, līdz jūsu lapu izdomās apciemot Bing robots. Pavisam nesen uzzinājām par milzu sodu, ko par personas datu apstrādes pārkāpumiem saņēma Amazon. Nu, privātumu sargu nežēlistībā kritis arī Facebook piedarošais WhatsApp. Īrijas datu aizsardzības komisija par vairākus gadus saniem GDPR pārkāpumiem uzņēmumam piemērojas 225 miljonus eiro lielu sodu. Kurš tehnoloģiju milzes cietīs nākamais? Un noslēgumā cīņa par pasaules vadošās video platformas titulu turpina sāsināties. TikTok ASV, Lielbritānijā un virknē citu valstu jau apsteidzis YouTube, ja mēra laiku, ko viens lietotājs vidēji katru mēnesi pavada šajās platformās. Tiesa, šie dati ir tikai par Android ierīcēm. Taču tie skaidri parāda, TikTok īsie video kļūst arvien populārāki. Ar jaunāko analītikas uzņēmumu App Annie ziņojumu par sociālo mediju aplikācijām var iepazīties linkā aprakstā. Savukārt ar Top Media piedāvātajiem digitālā mārketinga pakalpojumiem var iepazīties mūsu mājaslapā Top Media LV. Pirms dodies turp, atstāj laikšķim video, ja uzzināji ko jaunu un interesantu. Un tiekamies nākamreiz!